Čau, čau, mani dārgie skatītāji, šodien ir 13. augusts, un mēs dodamies uz Ķemeru svētkiem, jā, ir jau gandrīz 9 vakarā, un mēs dodamies uz Zaļumballi. Čau, čau, mani dārgie skatītāji, šodien ir 13. augusts, un mēs dodamies uz Ķemeru svētkiem, jā, ir jau gandrīz 9 vakarā, un mēs dodamies uz Zaļumballi. Tuvojamies jau pie jaunā Ķemeru parka. Tur mūsu skolētāja iet. Paskaties, jau iztaigāt jau taciņa. Rekur jau zaļā zona jau iztaigāt. Mēs jau tur jau sen. Mēs iesam normāli, jā. Mēs esam pasties. Normāli cilvēki. Jau iztaigāta taciņa. Mēs esam īsti ķemernieki. Ieradāmies. Nē, tu nevar laikam iet. Arī kur? Nu, kur tajā papli ir vai kas? Tu viss, zaļā zona būs visa nomīdīta. Un te viss kādās, ka jau staigāts jau. Ļoti daudz cilvēku. Jā. Gaidam ballīti. Vispār īstenībā mazs placīt priekš tādu Zaļumballi, un te viss būs, visa zāle būs nobradāta kaut kā. 90. gada līmenī. Kaut kā tā. Kas rītā darīsies. Būs interesanti. Rekur, tagad mēs... O, paskaties, kā zombiki stipra, kāda viņa var... Vai es varēšu pacelt? 30 kilo, ne, pa 60. Rekur, tev dibens viss netīrs, Nella. Rekur, 60 kilogrami. Tagad, nē, man pa smagu, nevaru, Ambiku palīdzēsi, Ambiku, tā ir viena tonna, šito pacel, Ambiku, es nevaru pacelt, man pa smagu ir. Ko? Kā tu varēji pacelt? Ambiku, kā tu varēji? Nelā, ņem pat uz sev un iet. Ambi! Priekš putiņiem. Kāds precējās puķītis stāv. Cilvēku paliek jau mazāk. Nu, vot, aktivitātes mums bija. Ar svara bumbām mēs izvingrojāmies. Tagad mēs dodamies atkal atpakaļ uz koncertu. Un tad jau redzēs, tur būs pilns ar tautu. Iesim pasīt, tuvāk nāks paskatīties. Esam atnākuši jau klāt. Iesim paskatīties tuvāk koncertu, rekur. Rekur, te jau citi jau danso, jau pafilmēt kaut ko. Rekā spēlē, redzi? Tu teici, ka būs zīme! Tur lakmē
maksā. Nu, nē, tad. Es nezinu. Tipiski skaļi. Kā maksā? Cukuru vai nē? Ir skaidrā. Kā maksā? Ā, labi. Bet nav zāļa, nē. Zāļa nav. Tas nebija rūdis? Es nezinu. Jo, tas bija. Liela vai ne? Smuga oga, dievi. Rekā lieta niet. Tu varēsi viņu noturēt, Ambi? Paskaties. Ārprāts. Milzīga. Tev visi mati. O, super, super. Ā, jā? Goho! Привет! Ты зим, как видишь, нахуй. А, я? Привет! Ты зим, как видишь, нахуй. Ambi, tevi nemaz neredz. Un ko tik, ko tās viss plats tuks palikās? Tevis, ka nespēlē neviens. Kur Ambīts? Tētis ar riteni brauc. Nu, vot. Ejam. Viņš jau ir atbrauc. Kas? Viņš kolu paņēma. Ejam. Atkal uzreiz, kā vienmēr. Kā nav kauna? Kā vienmēr. Kas tev ir? Smell the air.